Aiziet. Nu, labdien atkal Rīgā. Pagājušreiz bija Guldīgā. No vieniem svētkiem uz otriem. Nu jā, es jau tāpat kā jūs ar to klepu dabūju. Cilvēks vien esmu. Mana omeņa par šo laiku teica, saulīte ir, pavasars nāk, bet saulīte ir asa zobiņa. Nu, man tāpat kā visiem, arī nāk sapņi, es teikšu pat murgi. Nu, ar vienu padalīšos. Cilvēki mēdz dalīties ar saviem murgainiem sapņiem, kad pēdējā laikā notiek. Es tā kā mežā, tā kā krūmos, tā kā tumsā, kāds mudīgs krien. Mazām dievām kājiņām, ne ta rūķīts, ne ta trollīts, ne ta sēnīt. Un tik bļauj, viss nopirkšu, visi manējie. Paldies Dievam, ka viss nevar nopirkt. Un tad es pamodos. Murgainas sapnis. Bet ticiet man, nevar nopirkt. Kad manai meitiņai bija 4 gadi, mēs pilnīgi zinu, bija tā Došgalnī, un dārzkopības biedrības tur strādāja. Un vakarā vēl, nekur jau padomu laikos puķis nebija, kā tur, kur privātie tirkoņi. Mums tagad bija čakli cilvēki. Un es domāju, ka ir arī tagad. Un sēž viņu uz podesta, nāk iekšā sievieti un saka, vai, tev vairs galīgi nav ko pirkt, ja nopērt tas meitēniņš. Un man meitiņa pieceļās un saka, tā, ziniet, jums tik daudz naudas nav. Tas mums ir tagad jāapzinās, ka mūs nevar nopirkt. Ne pa banānu, ne pa voblu, ne pa kanniņu ar benzīnu. Es ceru. Man noteikti ne. Un es domāju, ka jūs arī ne. Mēs stipri esam tad, kad mēs esam kopā. Pirmais mājas, 8. mājas. Ir atkal daudz brīvdienu. Padomājiet, kurā koka zariņā jūs iekarināsiet savu egoismu. Un nenēc atvērt vairāk līdz. Atā.